to netices. Skaties parādies. No, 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 no! Nu ir briesmīgākais randiņš mūžā. Kā jau viss tev randiņ? Nekas, nu. Viņš bija kaut kādām dīvainībām. Lielde, viņi visi ir ar dīvainībām. Tā kā tu? Lielde, papā patīsimies, kas jāsaka kivītē, vai? Šodien raidījumā. Ļoti smaidīgais rekords. Patriarha rudens. Parā pūru. Bez portfeļa. Un top 5, kā justies droši maskačkā. Naktī no 15. uz 16. oktobra notiks pasākums Reklāmas Rīmu nakts 2011. Pasākumā jūs varēsiet dzirdēt visu par un ap reklāmu. Viesu pulcēšanās no 10:00 un biļetes jūs varat iegādāties biļešu servisa kasēs. No 14. oktobra līdz 23. novembrim norisināsies jaunās mūzikas festivāls Arēna, kurā varēs dzirdēt kā tradicionālo, tā netradicionālo mūziku. Festivāls norisināsies jaunās balss zīmē, tāpēc visi dodamies tur un baudām. No 16. līdz 29. oktobrim jums ir superīgi iespēja doties uz vienu fēnu pasākumu. Par ko es runāju? Es runāju par mūzikas festivālu Bildes 2011. Šo pasākumu jums būs iespēja baudīt Lielajā ģildē un Rīgas kongresa namā. Atklāšanas 6. oktobrī, 19:00 vakarā, Lielajā ģildē ar folkoncertu. Savukārt 18. būs dzirdams blūzu koncerts. Jā, tieši tā. Un biļetes jūs varat iegādāties biļešu perdīs kasēs. Tā kā nāciet, mēs tur būsim un jums tur arī ir jābūt. Tiekamies! Kāda ir tava pārsteiguma, kā tu gatavojies? Kā es gatavojos bildēm. Bildēm, tur ir tas labākā daļa ir tā, ka īpaši trakjāk tu vairs nav. Es tagad domāju spēlēt absolūti viens pats un tieši šobrīd es strādāju pie jaunajām dziesmām un tas gatavošanās process ir apmēram tāds, ka es mēģinu saprast, vai es tiešām spēlēšu tās jaunās dziesmas vai nē. Jo ja viss cits gads, kad es esmu bildēs piedalījusies, tad ir bijis jātais kaut kāds kopdarbs ar kādu citu grupu, vai ne, un tad tur, tas, protams, ir kaut kas visam jauns un nezināms, un tu vispār nezini, kā tā otra grupas domā, un tad mēs strādājam, nes cik mēģinājam, kamēr atrodam vispār to kopsaucē, ko mēs gribam izpildīt un kā, ja? Šis ir tāds labs vakars, un man prieks, ka beidzot tāda lieta notiek, jo patiesībā mēs, kā teiksim, tie, kas ir tie jaunie dziesminieki, kas ir tā kā tanī listē, kas uzstājās 17. oktobrī, mēs patiesībā vien lielu daļu jau sen spēlējām kopā, tādas paši taisījām tādu veidu koncerts, braukājām apkārt pa Latviju, vienu vasaru pat uztaisījām 13 koncerts. Es atceros, ka mēs pirmo gadu kāpām bildēs uz skatuves, tas bija ar Horenu, un mēs bijām sīgi zaļi, un Horens bija baigi mūs labi iedvesmoja. Man liekas, tā bija pirmā tāda, viena no pirmajām katrāziņā nopietnījām uzstāšanās reizēm, un mēs arī briesmīgi salažojām toreiz. Un vispār mēs tur gan arī apstājāmies dziesmas vidū, bet mēs tikām ar to galā, vai ne, un tāpēc tās bildes mēs nekad neaizmirsīsim, jo tas bija šausmīgs stress un rezultāti arī šausmīgi neizdošanās, bet mēs ļoti daudz no tām atcījāmies un beigās tas visiem te liekas smieklīgi. Tam mēs tur izlaidām pauzīti, bet pēc tam mēs savukārt kā par jaunākām grupām jau, un tad tas vienmēr bija interesanti kā atrast to. Nu jā, tos kaut kādu kopsaucēju un salikt kopā dažādās gaumes un viss, un man vienmēr tas bijis ļoti interesants iepazīšanās. Tu pēkšņi ieraugi jaunas sejas, un viņi ik pa brīdim griež pogas ārā tiem saucamajiem veterāniem. Šogad man ļoti patīk šis formāts, ka mēs esam akustiskie nosaukti dziesminieki, ja, kas ir brīdis, kad mēs atjām prom no bungām, no formas, no visas grupas, un mēs esam vienkārši un īsti, mēs esam tādi kā ikdienā, kā parasti, ja pirms vēl visām smalkajām dziesmu aranžījām, pirms radio studijas ierakstiem, ja, un tādi mēs ejam, un es domāju, visi, kas mēs tur būsim, visi mēs nekas īpaši, mums nav jāgatavojas, jo tas ir, kā mēs sākam. Tātad 17. oktobrī visus ļoti gaidīšu uz mūsu autoru koncertu. Apsolīt varu tikai to, ka neko nevar apsolīt. Es varu apsolīt, ka neviens no tiem māksliniekiem, kas ir iekļauti nī sarakstā, nav tādi, kas samācīsies mājās tehniski un atnāks un atspēlēs tehniski, kāpēc notiek. Tas viss būs dzīves uz vietas, kaut kas jauns un
Es domāju, ka vienkārši tādā brīdī būt klāt un to visu ielpot un saredzēt un sajust, tas ir ne ar ko nesalīdzināms tāds pasākums. Viss būs ļoti vienkārši nesamākslot un es ceru, ka ļoti skaisti. Lielīt, bet pēdējā raidījuma nostīšanās es sapratu, ka tev jāaiziet uz vienu pasākumu ir. Uz kādu? Smaidīšanas rekordu uzstādīšanu. Es jau tur biju. Un kā gāja? Super. Skatāmies. Uz kurieni jūs braucat un kāpēc? Uz lielāko smaidu Latvijā ar bezmaksas autobusu. Un kāpēc braucat tur? Lai uzstādītu rekordu. Dzirdēju, ka tur būs daudz skaistu meiteņu, un tā kā tur būs visiem laikam ļoti tuvu jāstāv, lai tas smaids sanāk, nu es tā, ziniet, padomāju, ka droši vien darētu papaglēt šo pasākumu. Nu, ja gadījumā nebūs meiteņas, vienu arī paņēma līdzi, nu. Tā kā viss notiek, es domāju, būs ļoti pozitīvs pasākums. Un kā jūs domājat, vai tiks uzstādīts rekords? Domāju, ka jā. Protams. Pasaulē lielāko smaidiņu, Guinness rekordu. Un kāpēc? Nu, Maiks, tāpēc, ka mums Latvijā jau tāpat pietiek visiem par visu žāloties un beidzot jau smaida. Mēs jau to izdarījām pagājuši, kad mēs uzstādījām Guinness rekordu, kurā bija 551 dalībnieks. Un pa šo gadu šis rekords jau ceļoja pa pasauli, bija gan Horvātijā, un tagad tas liet ar Kanādai. Un mēs gribam, lai rekords atgriežas Latvijā. Šodien es gribu palīdzēt Latvijai uzstādīt Guinnessa rekordu, un tāpēc es arī esmu šeit. Un kā domā, vai tiks uzstādīts rekords? Kaņiešana. Būs rekords, jo mēs visi to gribam, un viss būs labi. Loģiski! Vins joprojām ir milzīgs cilvēks, stāv pilnībā aiz blazes, līdz ar to, klusā mēs jau esam gandrīz piepildījuši, tā ka rekords noteikti būs. Smaidīgākā valsts pasaulē. Šodien viņi to pierādīja, vai viņi tāda būs rīt, tas mums pašiem jāizlemj. Smoky! Būtu perfekts aktieris. Tikai tad, ja Broadwayā visi aktieri būtu atvaļinājumā. Mēs šobrīd atrodamies Latvijas kultūras akadēmijas jauno režisoru festivālā Patriarhu rudens. Kāpēc mēs runājam čips? Tas ir tāpēc, ka pasākums ir sācies. Lēžu skatīties. Festivāls šogad notiek jau otro reizi. Pirmo reizi bija pagājušā gada arī septembrī, oktobrī, tā kā mēs plānojam šo pasākumu arī turpmāk. Tā kā ikgadēju pasākumu, kurā mūsu Latvijas kultūras akadēmijas studenti, topošie režisori, horeogrāfi, aktieri, kā arī menedžeri, izveidojot kopistiskas izrādes, deju izrādes, var parādīt tā kā savu rudens ražu. Tāpēc arī mūsu festivāla nosaukums ir Patriarha rudens. Vai pasākums ir pietiekoši popularizēts, vai atsaucība no cilvēku puses ir liela? Ja, kā jūs redzat, nu, ir pietiekami liela, un viss izrādes ir ļoti labi apmeklēts. Varbūt neierastāk šajā gadā bija tas, ka mēs piedāvājam arī uzreiz otrā festivālā izrādes bērniem.
Un tad varbūt ne tā visu reizi noticēja, ko tad jauni cilvēki tikko vēl studē, kādas izrādes bērniem taisīs, uzreiz nenoticēja, bet pārējās visas izrādes, manuprāt, ir ļoti jau uzreiz pieprasītas ar interesi, un es domāju, ka šajā te brīnišķīgajā vietā, Rīgas vietā, Āgenskalnā, ja kā Smiļis teica, Āgenskalnā būtu ārkārtīgi svarīgi, lai mēs to pārvērstu par tādu dažādu cilvēku, tiešām vēlēšanos satikties, kur enerģētiski iegūt viens no otram kaut kādu savu interesu apmaiņu un vērtības iegūt. Lūdzu, kas šodien notika uz skatuves? Tātad tas bija mans diploma darbs, beidzot Latvijas kultūras akadēmijas. Darba nosaukums ir pārsālīts. Stāsts par mīlestību, par dažādiem attiecību posmiem, cik mīlestība var būt skaista, sarežģīta, tajā pašā laikā nogurdinoša un komiska. Bet nu, katram tā ir sava sajūta, un es rādīju tā kā savu sajūtu, tā kā savu skatu punktu, kā es tā kā to uztveru. Pastāstiet lūdzu mūsu skatītājiem, vai beigās tā deja bija kā seks? Nu, jūs domājat tieši beigās? Ui, nē, ja jūs skatījāties no sākuma drīzāk, tur tas seks, tas galvenais, tā otrā epizode, īstenā, tur es domāšu, vai deja kā seks. Jā, upsaukšana, jā, īstenības vārdos. Beigās tā bija vairāk tā kā, nu, salapšanas, tā kā višiņa tāda vienam otra. Nu, tad pasmiešanās. Nu, cilvēku un sāk ļimt ceļi. Tāda, jā, višiņa tāda parodija par to, kā ir, ka tās sāk ļimt ceļi. Un mēs, tā kā, nu, vēl joprojām viens otru mīlam un visi skaisti tā padās. Jā. Ko tu dari? Mēģini iepazīt tevi labāk? Mani sauc Zanda. Mani sauc Klinta. Čau, esmu Ante. Mani sauc Kristaps. Wow, kokais. Blond matus. Jā, šitā meitene ir noteikti blondīna, un viņai droši vien noteikti patīk hokejs. Es nepalaišu garām nevienu spēli. Stradiņu universitāte. Mācās Stradiņu universitātē. Pilspāli izskatās diezgan intensīvi lietot. Šodien cītīgi mācā. Katram ir savu vajag. Mana gumijas lācīša. Haribo lācīša man galīgi negaršo. Paņemot rokās, man atslēga piekariņu, var pateikt, kur es esmu bijusi. Nu... Ja viņi uztic nepazīstamam čalim savu dzīvokļu atslēgas, jāsāk baidīties. Ezīši ir forši dzīvnieci, man patīk ezīši. Viņiem ir adatiņas un viņi dur. Richards Bransons. Zaudēt manu nevainību. Meitene droši vien ļoti daudz lās grāmatas. Pirmā meitene patika meitenei Šalva. Tas nozīmē, ka viņa ziemā rūpējās par savu veselību. Viņa ir blonda mati. Nu jā, blondīns ir smukas meitenes parasti. Man nepatika atslēgas. Šis ir mans plānotājs, kurā es ierakstu savas dienas gaitas, lai es neko neaizmirstu, bet nākamās nedēļas vakara vēl ir brīvi. Haotisks rokraksts. Šiem steidzās vienmēr kaut kur. Konspekts ievads studijās. Svētdien ar Andri. Kaut kas jādara ar Andri. Ēpasts. Mums vēlāk jāpiet.
pulkstens tāds, man nepārāk patīk. Maziņa roka, viņš šodien prāsla meitene. Viegli salās šķiršana. Viņa pats, varbūt viņa dzied, vai dejo un dzied. Cerk, tā nav vēl kaut kāda. Tu mans mīļais čipandēl, o, tik jauks un feins. Katrā meitenes summiņā jābūt fotoaparātam, lai var uztaisīt pildīt skolīgi draugos. Mans hobijs ir fotografēšana jau vairākus gadus. Tas ir kaut kas. Penāls varbūt. Nē, tas nav penāls. Es to dēvēju par ātrās palīdzības somiņu, jo tajā vienmēr ir kaut kas tāds, kas būs nepieciešams ārkārtas situācijā. Tur ir visādi brīnumi, kas man nav saprotami. Kurs droši vien. Nu jā, meitene, kas rūpējās par sevi, kurai ir fotoaparāts un kurai patīk dziedāt un kurai ir pulkstens un plānotais. Sweet sugar. Vēl saldumi, bet tukši tur vismaz bija iekšā. Šeit nevarēs sagaidīt, kamēr es atnākšu un apēdu viņus. Man viņas ir tik ļoti mīļas, ka es nespēju atnest pilnpaciņu studiju. Piedod! Tie ir aktieri Andris Keišs, noteikti aktieris Kaspars Znotiņš. Es pēc nezinu tādu, bet gan jau kā arī aktieris. Viņi ir lieliski. Man pati šo ļoti patīk pastāls, man patīk staigāt pa vasaru ar pastalām, jo ar viņām ir ērtāk nekā ar sandalēm. Šeit var redzēt man dejošanas līmeni un stadiju. Patriotiski auskari, kas tiek izmantoti divreiz gadā, ejot uz hokeju un Latviju dzimšanas dienā. Patriotiski meitene. Auskari ir forši. Un frisbijs, kas ir mans sporta veids, ne tikai suņa sporta veids. Jā, droši vien ir labradors. Nē, nav labradors, viņš nav sagrausts. Es nezinu, nepatīk lidināt lidojošos šķivītes, man tas liekas muļķīgi. Par šo meiteni man patīk, viņas auskari man patīk, viņa bija interesanta un orģināla. Man patīk pastāls. Jā, nu dīvains tas lidojošais šķivītes, ko viņa ar to gribēja pateikt, es nezinu. Man sauc Kristaps, es droši vien. Neviens jums nepateic, kā man sauc, vai ne? Es apskatīju jūs sūtījumu man. Es esmu melnās kastas, man ļoti pārsteidz un bija forši. Meitene numur viens ar Dinamo šali. Man arī ļoti patīk hokejs un tavs šals. Uz tavs šals mēs esi nospriedi, ka tu esi glomļojumu matiem. Meitene numur divi bija ar mikrofonu. Vai dziedi vai kaut ko. Tas arī interesants uzmēk. Tur ir ko darīt. Meitene numur trīs man patīk. Pastāvs patīk. Un auskari bija ļoti interesanti. Bet, diemžēl, spēles man liek un tā, ka trūktais pienākums izvēlēties tikai vienu no jums. Meita numur viens ar Dinamo šalu. Nu, bijos no tavām ātslēgām, bet piedod. Ne? Meita numur divi. Nepatīk mēs, kas paika daudz prasējās, tāpēc, ka viņas vienmēr kavē un ļoti nepatīk kā bieģi, bet piedod. Palika meita numur trīs. Ar ko tu man paķēt, droši vien ar tiem auskariem un pastalām, jo man patīk izslētiskais. Tu man neizvēlējies? Žēl, jo es cerēju tev paņemt līdzi uz hokeju spēli. Žēl, ka tu mani neizvēlējies, bet tomēr, ja nu jums abiem par kaut kas nesanāk, tad zini, nākamās nedēļas vakari man vēl ir brīvi. Ej jums kīnā. Mēs dāvāmē šajā vakarā. Pasmiet man roku, tavu joku, atkal te dūksā. To tu dari savā brīvajā laikā? Dēļ gan arī žā tikpēr labi kā mūsu pasniedzējs, ko mēs redzēsim nākamajā sižetā. Man ir 70 gadu, bet man viņa apkārt ir 20-gadīgas meitenes, 200 katru dienu man te grozās. Dabīgi, ka es nevaru atļauties, lai man jau kauli jau sāk grabēt. Tāpēc es izdomāju, ka es tieši mācīju kaut kādas Latviņa Amerikas dejas, kuras var brīvā improvizācijā var dejot, ritmā, melodijā, un es tiešām sajūtu, ja man kādreiz, teiksim, nu, visu dienu nosēdējuši pie datora, saliektam kājām, 500 kājās, pat nevaru grūti iztaisnot uzreiz ieti. Ja, bet, kad es sāku dejot sauns, es visu to aizmirstu. Viņa tiešām, tas ritms, tā melodija, tas viss tā dejošana, un tas, ka vienlaicīgi tiek pēc kārtas dejot ar daudzām meitenēm,
Tas pilnīgi atbrīvo no visu. Un viņš nāc ārā tāds apgarots, pacelāts, pilnīgs ir kā pa gaisu pēc dēļa. Bet kāda ir to meiteņa pirmā reakcija, ka viņas ierauga? Nu, viņas jau parši to... Nu, ko tas vecs atvilcies? Bet, kad mēs sākam dejot, es mainās. Viņas viss saka, es kaut kā maigāk dejojot nekā tie zēni visi. Bet, sakiet, ar ko sāls atšķiras no citām dejām? Tieši to, ka tā ir tautas deja, kas ir radusies vienkārši darba laikā, darba starplaikos, pēc darba. Un tāpēc tās viss ir tāds vienkāršas tautas, atraisītas, bet ļoti melodiskas dejas. Bet ikdienā, kad jūs saskaraties ar studentiem, kā viņas attiecas pret jums, viņa kaut kā piemin to, ka jūs dejojat, vai tas ir? Jā, palaikam ir, zinu, kā tur iet un kas bija, ir jau students, kas ar šo tur dejo studijās. Un kā kolēģi skatās uz to, ka jūs dejojat? Nu, viņi visu laiku nav saprast, kā tā var. Nevar saprast? Nē. Kā to var vispār? Kaut kā tā viņi visi smaida un priecājās, bet nu katram jākau savu hobiju. Šo vasaru rīkoja Latvijas saules festivālu, un tur bija pieteikti divi rekordi. Latino saules rekords, Latvijas Latino saules, ka visvairāk vienlaicīgi dejojošie pāri saules. Un mums bija bačatas. Arī tas bija pieteikts Guinness rekordam, ka šeit būs visvairāk vienlaicīgi bačata dejojošie pāri. Un es piedalīju, un es nodejoju, tas ir nofiksēts, video ieraksts mums ir. Es nodejoju to rekordu. Un tas man bija galvenības. Imants ir tas jaunais cilvēks, kurš mūsu nodarbībās ievieš diezgan daudz smaidus. Viņš ir diezgan atraktīvs, viņš grib dejot. Nu, jā, viņam patīk to darīt. Es domāju, ka īstenībā visiem arī viņš patīk, un nav tā, ka jaunie tikko ierauk kādu vecāku savā pulciņā, tad uzreiz tā, ho, nē. Ja šie mazliet vecākie cilvēki, kas atnāk uz deju kursiem, ir tādi, kāds ir Imants, tad... Īstenībā, manuprāt, meitenes arī gaida, lai viņš būtu tenīs nodarbībās. Piedri. 20. 34. Simts. 120. Supermen. Nu? Ko tu tur dari? Cenšos līdz stiprāks, lai varētu sevi aizstāvēt. Es zinu daudz labākus veidus, kā sevi aizstāvēt. Nu? Parādi! Skatamies! Čo, čo? Opa, nihuja! Čo, čo? Иди сюда, нах, опа, а! Это шлява на разводе, бодричком кричит пацанчик на хип-хопе, ёп, чё, чё, опа, нихуя, чё, чё. Иди сюда, нах, опа, а! Это шлява на разводе, бодричком кричит пацанчик на хип-хопе, ёп. Я ебал в рот всех этих мразей, пиздец, я выебаю в жопу без всякой мази. Не открывай пасти, нахуй, если нет масти. Меня зовут Сява, ебать мой хуй, здрасте. Был еще один кидало, помню гниду. Я выкупил барыгу, но не подал виду. Этот высерок решил, что может выебсти мой мозг. Я кинул это тело в кипящий с говном воз. Слышь, Каян, осыпь себя. Да не вопрос, держи, братан. Это реально полезный продукт для неиспорченных гламуром пацанов и их подруг. Все без исключения, пацаны, чё? Принимают пищу эти плоды. А Колян у нас спец по семенам. Вырастил подсолнух, урожай собрал сам. Носит во двор, угощает кентов. У нас веселая компания ровных друганов. И когда делать нечего, на улице вечер. За поеданием семян проходят наши встречи. Колесик знает наши предпочтения. И вот она, королева трассы, по центру хуярю, похуй масса. Голливуд, на форсаж снимайтесь, я уебашек, мусора, пропускай. Ебаш, ебаш, это форсаж, копейки, пятёр, фурьёва раша. Наши моторы бодричком жут, хули нами дизель, хули Голливуд. Ебаш, ебаш, это форсаж. Тут один пацанчик, понял, выпил ягуарчик. Чё? Башню унесло, а? Стал буровить, значит. Да ладно. Перебра, братишка, а? Бесполезна драка. Он как Папай моряк. Хочу. Под дозу шпината. Да? Это Пашка с пьянки. Накачанные банки. Поведил троих под ягуаром на стоянке. Остановил.
Если б знала ты, как хочу я тебя. Думал на уроке один парень про себя, про себя. Скажи, красавица, чего не нравится? Пойми, ведь я всего лишь навсего хочу тебе понравиться. Тебе понравится, тебе... Nu ir pienācis brīdis, kad mēs esam izstāstījuši visu, kas mums šodien bija sakrājies uz sirds. Tagad jūs zināt, kā aizdzīvot Maskačkā, kā profesori dejo un kā atrast īsto meiteni. Mēs ceram, ka jums patika un mēs joprojām gaidām no jums pieteikumus. Var pieteikties gan čaļi, gan meitenes, mēs tikai priecāsimies. Kā arī sūtiet mums fanu vēstules. Lai atbuķētu pieaugušo kanālu, nospiediet zvaigznīte 724 un baudiet visu labu. Līdz 29. oktobrim norisināsies. Es vispār pārbaudīju datumus, ja man sāk lukties, ka kaut kas nav. Redzam sarkno gaismiņu. Visi okay? Jā. Kristi! Top, šiuk, top, šiuk, tas, plašiuk.